jāskatās, jāvēlamās, kāds jums tas ir. Un pašās beigās būs jums jāvērtē, ko jūs domājat, kura maska ir tā labākā. Un tad tai arī būs balva labākai maskai, ko izvēlēsies pārējie visi. Ja? Tad, kad mēs sagādīsim noslēpumaino viesi, kas mums atnāks, tad viņš kaut ko padarīs, un tad mēs visi iesim laukā, mēs iesim laukā vienā. Katram rokā mums būs tāda krabulīša un lāpas degs, un mēs iesim tādā aplīpjā pili. Tad mēs atnāksim atpakaļ, tad jūs katrs pastāstīsim, kas jums esi. Tad būs apalpošana. Tad būs pats labākais, tad mēs iedīsim kliņģeri, dzersim kvasu un beigosim. Tā mums tagad ir jāpagaida, kamēr mūsu viesis ģērbsies vai atģērbsies, es nezinu, bet... Tad jums jāizdomā, ko jūs arī stāstīsiet par savu masu, kas jūs esiet, mēs gribēsim zināt. Mēs visi tagad sasparojamies un skatāmies, kas mums nāks par viesi. Un kas mums ir nāks par viesi? Tu kā jūs esi? Izrādās, ka četram kājums. Šitas viesis nerunās, cik es saprotu, ja viesis nerunās, bet viesis tagad mazie bērni, kas tur ir rakstīts? Labvakar! Tātad viesis ar mums sasveicinājās. Tagad es palīdzēšu. Jā, to es paņemšu. Tagad kas tur ir rakstīts? Nu, kas tad ir? Nu, miniet vēl. Vilks. Jā, pareizi, tas ir vilks. Un... Es tev vilcim palīdzēju. Jā. Un tagad, kas tur ir rakstīts? Priekšniecības vizītkarte. Jā, iedot priekšniecībai vizītkarte. Man tagad iedos vizītkarte. Un... Lielais ļaunais vilks pie mums ir šodien atnācis ciemos. Un kas tur tagad ir? Man jums ir trīs svarīgas jautājumas. Tātad vilks jautās trīs svarīgas jautājumas. Dzesim vilkā. Tā, kas tur ir? Vilks paņems brilles. Es palīdzēšu tev. Tagad vilks var redzēt. Tā, nu, kas tev? Vilciņ, es tev palīdzēšu labi. Palīdzēšu tev, lai tev ir vietas. Jautājums, kas ir mana? Manā groziņā. Kas ir vilkam groziņā? Pīrādziņi. Pīrādziņi. Pareizi? Ir pīrādziņi? Garbi. Kas tur ir? Nepareizi. Kas tad ir? Ja varētu pārāk. Kas ir manā groziņā? Nu, kas vēl var būt? Nu, kas var būt groziņā? Nu, kas var būt groziņā? Augu. Dāvanas. Atkal nepareizi. Saldumi. Saldumi?
Nē, atkal nav. Nu, kas tad ir? Vilkam ir arī vasaras tērps līdzā. Nu jā. Un kas tu rādi? To es uzvilkšu vēlāk. Tas, to vilks uzvilks vēlāk. Ko vilks vēl mums teiks? Otrais jautājums. Kāpēc man ir tik liels acis, lai jūs kārtīgu redzētu? Pareizi, jā, pareizi, lai kārtīgi redzētu. Nu, beidzot pareizi, nu. Jā, paldējam, beidzot pareizi. Trešās jautājums, kas ir mana vēdā? Sākam galvīte. Nu, skaisti vilcī. Tagad tu vilksi savu vasaras tērpu. Tagad tu vilksi savu vasaras tērpu, jā. Tad tu aizēji uzvilks vasaras tērpu. Un tad mēs visi, tagad, kamēr vilks vēl vasaras tērpu, mēs visi saģērbjamies, jā. Mēs saģērbjamies. Uzlāk, ka Kristīņi palīdzēs brālīgiem saģērbties. Mēs visi palīdzēs. Viņam vajag. Dabra magija labā Tā nobur un nelaiž, nobur un nelaiž vaļā Abraka dabra, dabra magija labā Jā, un nelaiž, un nelaiž vaļā Vai pusē, jā, mēs rījām Tev patīk būt Spidermanim un tev arī patīk grāmatīs par Spidermaniem.
Jā, man arī gāja. Zīmē. Triku? Kādu triku varbūt tu māki? Nu? Sienu Nē, nevar pa sienu rākot? Var pa sienu? Ā, tad ir labi. Labi, es mums vēl parādīs kādu kādu rākot. Jā. Nu, Kristīna? Es esmu Katrīna. Un tu palīdzēji mammai darināt to tēpu? Palīdzēji šo to tēpu? Jā, nu tas ir labi. A kā grāmatīt pakaķīt, tu esi lasies? Jā. No kā?
Šīvā cīņā jāuzvarēja mums ar divām balsošanas reizēm spaiķi. Kaķīts mans mēlns ar baltām ķepiņām.